Ar ko paliks atmiņā divu Krišjāņa Kariņa vadīto valdību laiks? Droši vien ar smagām mūs skārušām pasaules mēroga krīzēm. Covid-19 pandēmija, Krievijas sāktais pilnmēroga karš pret Ukrainu un lielais cēnu lēciens. Ko par aizējošo premjeru un viņa vadītajām valdībām saka iedzīvotāji un sociologs Arnis Kaktiņš, stāsta Audita Krenberga. Spriežot par Kariņa laikiem, zīmīgs ir fakts, ka viņam pieder līdz šim nepārspēts rekords par visilgāk strādājušo valdību demokrātiskās Latvijas vēsturē. Tas tika uzstādīts vēl pirms 2 gadiem, kad Kariņš vadīja iepriekšējo ministru kabinetu. Kariņš premjera amatā ir bijis jau vairāk nekā 4,5 gadus. Šajā ziņā viņu pārspējis vien Kārlis Ulmanis Latvijas Pirmās republikas laikā un Valdis Dombrovskis pēc atjaunotās neatkarības. Mūsu aptaujātie iedzīvotāji par Kariņu ir ļoti atšķirīgos uzskatos. Nu, kā cilvēks man viņš ļoti patika, viņš bija simpātisks un man liekas, ka viņš ar tautu diezgan daudz tā kopā bija. Bet man viņš patik. Nu, manuprāt, viņš neko tā atvainojas par izteicienu, bet stulbu nedarīja. Man nekas pret viņu nebija. Man bija žēl īstenībā, viņš bija vienīgais premjerministrs, kas bija izturējis visu termiņu pagājušo. Tas nav mans personīgais viedoklis, bet varbūt tās neizlēmība. Nu, es esmu dzirdējis, ka tā pārmet viņam. Man šķiet, ka viņš īsti netika kaut kā galā ar pandēmiju, no sabiedrības viedokļa. Cilvēki kaut kā citādāk to uztvēra. Viņš uzskatīja, ka viņš dara pareizi. Kas man nepatīka, vienmēr ir tikai tāda, nu, var teikt, tukša runāšana. Nu, tāda plānošana, cīnīties vajag, plānot vajag, bet darbi it kā mēs viņus tā kā neredzam. Viņš neko nav izdarījis. Visu cenas augšā, viss ir kosmos, viss ir pa nabadzībā. Viss ir noplūcināts, viss, nekas nav sataisīts. Kāds tās ielas, kāda tā medicīna, kāds kos. Kariņa valdību reitingi rāda, ka iedzīvotāju apmierinātībā ar valdības darbu augstākais punkts -9 bija sasniegts īsi pirms pandēmijas sākuma, bet zemākais -51 arī pandēmijas laikā tikai gadu vēlāk. Pašreizējai valdībai līkne ir mazāk svārstīga, bet kopumā vērtējums diezgan līdzīgs. Pēdējie jūlija dati rāda, ka 23% iedzīvotāju ir apmierināti ar valdības darbu, bet 70% ir neapmierināto. Cipari, es teiktu, salīdzinoši slikti, ja, bet mēs nevaram teikt, ka citiem būtu kaut kas īpaši labāks. Nu, salīdzinājumam caurmērā izstās straujums valdība ir vērtēta mazlietiņu labāk. Nu, Kučinskis sāka no zemākām vērtībām, nu, beidz apmēram ar tādām vērtībām, kā šobrīd ir Kariņam. Ja pirms tam skatāmies Dombrovski, tad sāka viņš ļoti slikti, tad tur bija mazi pieaugumi, nu, beidza viņš apmēram tā, kā tas šobrīd ir Kariņam. Kā redzam, valdību reitingu mērījumos kopš 2007. Gada beigām viszemākos mīnusus bija savulaik sasniegusi Godmaņa valdība. Tas, ko mēs zinām no aptaujām, mēs zinām, ka lielākā daļa sabiedrības nav apmierināta ar esošo lietu stāvokli, viņi grib un alkst pārmaiņas. Mēs zinām, ka no vēlēšanām uz vēlēšanām cilvēki iet un balsot nevis tāpēc, ka viņiem patīk esošais status quo, un viņi domā, šito vajag saglabāt, lai gan ir ritādi. Lielākā daļa balso, tāpēc, ka klau, nu šitā tālāk nevar. Mums vajag kaut ko jaunu svaigu. Tālāk mums ir vēlēšana sistēma, kā rezultātā tur tās balss sakrīt tā, kā sakrīt, tad ir koalīcija valdības, un tad jau galā ne jau vēlētā izvēlās, kurš būs premjers. Tātad lielākā daļa grib pārmaiņas. Un tad tas jautājums, mums ir Kariņš, mums ir valdība, vai viņi ierauga tās pārmaiņas, vai viņi saņem tās pārmaiņas? Nu jā, kaut kam dažiem vajadzētu mainīties. Es nezinu, vai es īsti ticu, ka Kariņa nomainīšana kaut ko mainīs, bet kaut kam noteikti būtu jāmainās. Nu, pārmaiņas vienmēr, tomēr jauna iespēja tā kā izpausties, es domāju, ļoti nu, pozitīvi katrā ziņā. Lai mainā jauniešu izglītības sistēmu. Kādā veidā? Nu, vienkārši lai uzlabo. Gribas redzēt varbūt straujākas, kaut kādas kardinālākas pārmaiņas, ka tas tiešām dotu tādu jaunu atspērienu. Vienkārši gribas valdību, kurai tu uzticies, kur tu vienkārši, kad tu katru reizi, kad tu dzirdi kaut kādas lēmumus, tu vienkārši tā kā, ok, jā, tas ir tas, kā es to arī redzu. Nu. Lielāka vienotība gan valdībā, gan tautā. Tas ir pats galvenais, tad viss notiks.
Sociologi secina arī, ka labvēlīgāk pret valdības darbu ir noskaņoti tie, kuri ģimenē runā latviski, arī tie, kam ir augstāki ienākumi un tie, kuri strādā valsts jeb publiskajā sektorā. Audita Krenbēga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.